Labrīt! Šodien dodamies uz Jelgavas slimnīcu, kur ārstiem lasīsim lekciju par mugurkaula ķirurģijas novitātēm. Ļoti svarīgi ir veidot kontaktus starp dažādu specialitātu ārstiem. Tas palīdz vēlāk pacients ārstēt labāk. Dodamies uz lekciju. Jāsaprot, ka ārstēt pacients ar mugurkaula problēmu, tas nav tikai viena ķirurga skatījums, tur jābūt ir kompleksam, tas saucams multidisciplinārais skatījums, ka daudz speciālisti piesaistās šādu pacientu ārstēšanā. Tie ir fizioterapeiti, tie var būt neirologi, tas var būt ģimenes ārsts, ja? Tie var būt arī traumatologi un arī paši mugurkaula ķirurgi. Jo, ja mēs tikai fokusējamies uz vienu speciālistu, tad tas redzesloks bieži vien ir ļoti ierobežots, un tam pacientam bieži vien varbūt var palīdzēt savādākā veidā, bet viņš ir iesprūsts, teiksim tā, pie viena speciālista, un viņš netiek tālāk. Jāsaprot arī viena lieta, ka mugurkaula problēmas nav tikai tīri mehānisks, piemēram, nospiedums vai sāpes, ja, bet jāstāsta kopumā, kā pacients jūtās. Jo bieži vien pacients atnāk, kuram ir dzīvē daudz problēmas, ja, un saprotat, ka pacienti ar emocionālu uzbudināmību vispārējo operēt, varbūt nevajadzētu. Vajadzētu ārstēt viņu arī savādāk, ja, jo jāstāsta ir pacients arī kopumā. Bet, ja ir īstais pacients un īstās tiek izvērtēti visi faktori, protams, tie rezultāti ir samērā labi. Un, protams, ka viena no biežākajām patoloģijām tā ir diska trūce. Tie pārsvarā gados jauni pacienti. Tas ir vecums sākot no 16 gadiem, ko es sācu operēt, ja, līdz pat 45, 50 gadi. Otra patoloģija, par ko mēs arī šoreiz runāsim, tā ir spinālā stenoze. Tie ir atkal gados veci pacienti, kad laika gaitā hipertrofējušās locītavas, saites, ja, un mugurkaula kanāls aizaudzis ciet. Ko nozīmē spondilolistēze? Spondilolistēze nozīmē listēze ir nobīde uz priekšu, un tad viens kriemelīšs nobīde pret otru kriemelīti. Spondiloartroze. Mēs zinām, kad ir gūžās artrozes, ceļos artrozes, dažādās locītavās artrozes, bet tieši tāds pašs artrozes arī ir mugurkaula locītavās. Un šīs spondiloartrozes gados veciem cilvēkiem izraisa milzīgu sāpju, un viņi nāk un saka sāp, un mēs raksim zāles, un nekas nelīdz. Tā ir milzīga problēma arī gados veciem cilvēkiem. Es šeit atzīmēs pēdējos 3 patoloģijas sarkanā krāsā, tāpēc, ka viņām jāpievērš ļoti liela uzmanība. Lūzums jauniem cilvēkiem, lūzums uz osteoporozes fona, tas ir gados veciem cilvēkiem, spondilodiscīts, tas ir iekaisums mugurkaulā vai audzējs vai metastāze. Tie ir sarkano karoga sindromi, kuriem uzreiz, teiksim tā, jāpievērš, ja šādi pacienti parādās, uzreiz jāmēģina sūtīt pie speciālista, lai viņi izvērtētu, cik bīstam tā situācija ir. Teikšu godīgi, mugurkaula ķirurģijā vienu pašu izmeklējumu skatīties nevar. Tur jāstāsta kontekstā izmeklējums ar pacientu, jo, ja mēs redzam pat milzīgas diska trūces, tas nenozīmē, ka pacientam uzreiz ir jāoperē. Lielākā problēma, ar ko es saskaros savā privātajā darbībā, saistīts ar to, ka ir nepareizi izmeklējumi nozīmēti. Un bieži vien tas pacients atnāk, viņš saka, man ir uztaisīts, piemēram, tur kompjutera tomogrāfija, un es saku, zini, kā vajadzēs pārtaisīt vēl uz magnētisko rezonanci. Viņš saka, bet es jau tikko uztaisīju kompjutera tomogrāfiju, samaksāju naudu. Pacientam sāpes vai bijusi trauma, kas nozīmē parastu rentgenu. Teikšu godīgi, rentgens ir maz informatīvs, un bieži vien rentgenā mēs maz ko redzam. Tāpēc ir vajadzīgs smalkāk izmeklējumi, ir vajadzīgs kompjutera tomogrāfija un magnētiskā rezonanse. Un šeit sākās problēma. Lielākā daļa ģimenes ārsta nozīmē kompjutera tomogrāfiju, viņiem ir pieejami. Un jāsaprot viena lieta, ka kompjutera tomogrāfija nav domāta, lai diagnosticētu muguras sāpes. Kompjutera tomogrāfija ir domāta, lai diagnosticētu patoloģiju kaulos. Ja man atnāk jauns cilvēks, kuram sāp mugura, un es saprotu, ka viņam pajautā, vai viņam bijis kritiens, leciens vai viņam kāds ir sitis. Un ja tas nav, tad es saprotu, ka lūzuma iespējamība ir ļoti maz. Protams, gados veciem var būt osteoporozes fona lūzuma, bet jauniem cilvēkiem praktiski kaulu nelūst. Tāpēc kompjutera tomogrāfija īsti nav liels nozīmes, jo izvērtēt kaulus, vismaz sākotnēji nav tas svarīgākais. Pārsvarā jauniem cilvēkiem ir diska trūces patoloģijas, un diska trūces patoloģijas saistīts ar mīksto audu patoloģiem nospiestām nervu saknītēm. Un līdz ar to, protams, kā izvēles veids ir magnētiskā rezonanse. Kompjutera tomogrāfija atkal ir domāta arī, izmantojam arī mēs mugurkaula ķirurģiju diezgan plaši. Mēs izmantojam arī viņu pirms operācijām, lai saprastu arī kaulu anatomiju. Izvērtējam kompjutera tomogrāfijā ļoti labi var redzēt kaulu destrukcijas pie spondilodiscītiem un lūzumiem. Lūzumi, spondilodiscīti, nobīdes, līzes, tas ir kompjutera tomogrāfijas izmeklējums, magnētiskā rezonanse ir mīksto audu patoloģija, tas gan ir stenoze, gan diska trūce. Man bija ļoti labs piemērs, bija atnākusi sieviete, un viņa man stāsta, ka viņa ārstēs pusgadu, un viņa bijusi pie fizioterapeita, viņa bija fizioprocedūrās, viņa bijusi pie visiem bijis riņķī, un es viņai saku, bet ok, jūs ārstējat pusgadu sevi, kā tad jums īsti diagnoze ir? Un viņa saka, man diagnoze ir muguras sāpes.
diagnoze muguras sāpes nav. Ir jāuzstāda kārtīgi izmeklējumi un jāuzstāda, vai tur ir diska trūks, vai tur ir stenoze, vai tur ir artroze, vai tur ir vēl kaut kas. Tad ir svarīgi mums saprast sākotnēji diagnozi, jo neizmeklēti pacienti, tas ir bumba laika degli. Man bija arī atnākusi viena sieviete, neizteikti sāpes mugurā un ilgstoši kaut kādu vismaz gadu anamnēzē. Mēs uztaisījām magnētisku rezonanci un krustkaulā milzīgs saucējs. 3-8 gadi. Neoperējams. Ja? Tāpēc tas, kad atnāk jauni cilvēki, tas nenozīmē, ka patoloģijas viņos nav. Teikšu tā, 80% manas operācijas ir gados jauniem cilvēkiem. Runājot par diagnostikas kļūmēm. Šeit ir viens pacients, bet 2 izmeklējumi. Un viņš atnāk man tādu kompjūtera tomogrāfijas izmeklējumu, un kanāls ir brīvs, skriemeļa augstumi saglabāti. Neko tādu īpaši neredz. Ļoti smuka lordoza kakla daļā. Pa lielam vesels cilvēks. Bet pacientam sūdzības, tirps rokas, bija šīs staigāšanas problēmas. Uztaisām magnētisko rezonanci un cirurģijas perēklis. Kāpēc pieaug radioloģisku izmeklējumu skaits? Pirmkārt, pacienti paši vēlās. Viņi atnāk pie doktora un saka, es gribu magnētisko rezonanci. No vienas puses mēs varam pateikt, nevajag. Iesiet tur uz rengenu, vingrot un vispārējo. Bet es praktiski pacientiem varu saku, ok, magnētisko rezonanci uztaisīsim. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs nekad nezinām pirmām kārtām, kas tur apakšā slēpjas. Jo bieži vien ir tā, viņš atnāk, es saku, magnēts nebūs. Un pēc kāda laika viņš uztais kaut kur magnētu, doktor, bet man ir tur 3 diska trūcis. Kā jūs? Es biju pie speciālista, un jūs palaidat man garām diagnozi. Viņi ir informēti, viņi daudz lasa internetā, un pacienti paši grib zināt, kas tam man īsti ir. Un ja jūs to informāciju viņiem mēģināsiet slēpt, viņi nebūs apmierināti, viņi aizies pie citu doktora. Otra lieta ir konkurences laiks. Kolēģi gaida, citu kolēģi kļūdas. Bieži vien tā gadās. Un es atceros no savas pieredzes, pirms kādu laiku man bija atnākusi kundze, gados vecs, kad 80 gadi. Un viņi saka, ka viņai naudiņa švaka un to magnētisko rezonanci ilgi jāgaida. Un es teicu, labi, uztaisīsim kompjūtera tomogrāfiju, paskatīsimies, kas tur ir, un tad tālāk domāsim. Viņi atnāk to kompjūtera tomogrāfijas izmeklējumu. Kaut kāds minimāls izmaiņas ir, bet nekas tāds sevišķi liels nav. Viņi atnāk pie manis pēc pusgadu, un viņi saka, doktor, man uztaisītu operāciju. Es saku, interesanti. Viņi ir aizgājis pie citu kolēģi. Kolēģis nozīmēs magnētisko rezonanci, ir atrast disku trūcis, un viņi ir izoperēti. Un teikt, viņi atnāk pie manis, protams, viņiem nekādas pret mani nebija pretenzijas, bet man kā ārstam, kas palaids varbūt garām kādu no patoloģijas, nav emocionāli ļoti labi. Tāpēc es tagad, ja pacients var, ja viņam vajag, tad nozīmē to izmeklējumu. Ja viņš nevar, viņš stāv rindā, gaida, bet izdarām tā, kā tas jādara, nevis ekonomējums kaut ko lētāk. Biežākā patoloģija, ar ko saskaros es, tas ir asinsvadu patoloģija. Bieži vien ir pacienti, kas ir gados daudz gadu smēķējuši, ja, un līdz ar to asinsritu kājās ir mazinājusies, un līdz ar to viņiem parādās tāds noietas distances limitēšana. Vēl, protams, sievietēm tā ir ginekologs, urologs, ļoti svarīga lieta ir, un abdominālais ķirurgs. Ja runā par artrozēm, tad bieži problēma ir fasešu sāpes. Un kad pacients ierodās pie manis, es vienmēr ļoti vienkārši testu, kā pārbaudīt, vai tās problēma nāk no diska problēmas puses, kur šeit redzams disks, vai tomēr nāk no locītavu fasešu pusēm. Es palūdzu pacientam pieliekties uz priekšu, un pacientam pieliekties uz aizmuguri. Atliekties uz aizmuguri. Un ja pacients liecās uz priekšu, viss spiediens iet uz disku, un tajā gadījumā viņam parādās sāpes, tad es zinu, problēma būs diskā. Ja viņš liecās uz aizmuguri, un viņam sāpes parādās tieši uz aizmuguras atliekšanos, tas nozīmē, ka locītavs fasets ir noslogos, un sāpes ir dēļ artrozes. Kā es teicu, kad būtu ļoti labi izveidot savu komandu, tad teikt, ka ārstēt viņu multidisciplināri. Ja? Jo bieži vien pacientiem, piemēram, diska trūcēm, tas ir klasisks stāsts. Pacientam diska trūc. Viņu ārstē konservatīvi. Ilgstoši konservatīvi. Viņi no sākuma aiziet pie ģimenes ārsts dod nestrīdus pietiekaisuma līdzekļus, pēc tam tur smērē smērs, pēc tam viņi aizsūta pie fizioterapeita, tas nelīdz, tad aizsūta tālāk pie neirologa, un tas viss iet ļoti ilgi. Un pēc kāda laika paiet kaut kādi 3 mēneši, ja, un sāpes nav mazinājušās, un tā pa to kāju velku, un viņš īsti pastrādāt nevar. Un tāpēc te rodās jautājums, vai iespējams varbūt, ja pacientam mēs ātrāk diagnosticētu
un ātrāk izdarīt, piemēram, ķirurģiski ārstēšanu to nervu saknīti atbrīvot, varbūt pēc tiem 3 mēnešiem būtu vesels. Jo man pacienti ārstēs 6 mēneši, viņi atnāk pie manis, un es viņam saku, jātaisa operācija. Viņi uztaisa operāciju un vēl viņi gadu ārā no ierīnas. Ja to izdarīt daudz ātrāk, iespējams, ka tas rezultāts būtu arī daudz ātrāks. Tas pats galvenais mugurkaula ķirurģijā jautājums ir saudzēt skriemeļus vai nesaudzēt, teiksim tā. Jo, kā mēs zinām, traumatoloģija attīstās ļoti strauji, izmanto implantus, gan endoprotēzes, gan plāksnes, gan stieņus, visu, ko dara. Tāpat arī mugurkaula ķirurģijā ļoti liela loma spēlē implantu. Un runājot par implantiem, šeit rodās tā sadalīšanās. Jo, kā mēs zinām, muguras problēmas ārstē neirologs, ja, ģimenes ārsts, fizioterapeits, bet ārstē arī mugurkaula ķirurgs un neiroķirurgs. Un ar ko tad atšķirās neiroķirurgs no mugurkaula ķirurga? Mēs, kad abi ārstē muguras sāp kaut ko operē, ja? Bet atšķirība ir vienkārši. Ir tas, ka mugurkaula ķirurgi nāk no traumatologa cunftas, ja? Un viņiem ir pazīstams, ko nozīmē implanti, fiksācijas, skrūves, mākslīgie diski un vispārējais. Tāpēc mums tā pieeja ir bišķīt savādāk, un es gribēju pastāstīt varbūt to manu pieredzi par traumatoloģiju, jo tikai izoperējot disku, bieži vien tā problēma netiek atrisināta, jo mums jāsaprot, kāpēc tas disks ir izplīsis, un varbūt tikai tāds mazas diska operācijas problēma risina tikai īslaicīgi, un tik un tā pēc tam viņi ir jāpāroperē, un tas ir 2 reizes grūtāk uz rētātu fonu, ja taisīt atkārtot operāciju. Ja runā par operācijām, biežākais operācijas vieta, protams, tā ir josta, ja? Es teiktu tā, pēc manis, es operēju apmēram kāds 75 līdz 80% jostu, 20% tas ir kakls. Un runājot par kaklu ir ļoti svarīgi. Jostām, ja arī ir izteikts spināls stenos, varbūt šos pacientus var ārstēt konservatīvi ilgstoši. Kaklā tā nedrīkst. Kaklā ir muguras smadzenes. Ilgstoši nospiedums muguras smadzenē var izveidot mielopātijas perēkļus ar neiroloģiju neatgrieznisku. Un būs tā, kad ārstēm konservatīvi, nevajag neko operēt, izveidos mielopātijas perēklis, atsūt pie speciālista. Un es saku, ir jāoperē steidzīgi, bet rezultāti nebūs tādi, ja mēs to būtu izdarījuši ātrāk, līdz tā neiroloģija parādījusies. Jo tiem pacientiem ļoti interesanti kakla daļā. Sākotnēji viņiem ir izteikts sāpes, radikulārs sāpes un arī lokāls sāpes kaklā. Bet pienāk tāds mirklis, ka viņiem sāp pazūd vispār, un viņam sāp nav, viņam liekas, ka viss ir labi. Un tas ir apmāts. Tajā mirklī veidojas tās izmaiņas muguras smadzenēs. Sāpes pazūd, jo visu laiku, kamēr sāpes ir, organisms saka, man sāp, kaut kas nav labi. Bet tad, kad tā saknīte sāk lēnām iet bojā, ja, tas nozīmē, ka tās sāpes arī pazūd. Gribēju pastāstīt par jaunu metodu, ko es sācu darīt, tā ir laminoplastija. Muguras smadzeņu atbrīvošana no mugurpuses. Var redzēt, ka šeit ir labs modelis, var redzēt, ka šeit ir muguras smadzenes, viņas no priekšpuses nospiestas, pārsvarā nospiedums notiek no priekšpuses. Ļoti atšķirās ķirurģijas pieeja Eiropa, ja, un ja mēs skatāmies uz austrumiem, piemēram, Japānā šīs operācijas taisa ļoti lielā skaitā. Eiropā tieši otrādi viņi operē vairāk tā kā no priekšpuses. Tad runājot par kaklu, ir vairākas iespējas, ko darīt. Var operēt kaklu no priekšpuses, tas nozīmē priekšējais spondylodēzi, nomainot diskus mākslīgos ieliekot. Otra iespēja ir kakla, mugurē kakla daļas fiksācija ar skrūvēm plus laminektomija. Un tad ir laminektomija bez fiksācijas. Šo metodu es vispār neieteiktu, tas ir tikai ekstrēmos situācijās. Un tā metode, par ko es gribēju pastāstīt, tā ir tā laminoplastija. Priekšējā kakla spondylodēze ir samērā laba metode, es viņu arī samērā bieži izmantoju. Pacientiem, ja ir monoradikulārs sāpes, ja ir viens disks izplīsts, samērā jauni cilvēki varbūt, ja, un uztaisot priekšēju pieeju, mēs varam nomainīt vienu disku un atbrīvot nervu saknīti. Teikšu tā, viena diska problēma ar nervu saknītes nospiedumu, ja viņi smuki izoperē no priekšpuses, rezultāti vienkārši izcili. Tie pacienti otrā dienā ceļās augšā, pēc 2 dienām mājās. Un viņi jūtās tiešām ļoti, ļoti labi. Vienīgā lieta, kas runājot par priekšējo spondylodēzi, ilgtermiņā skatoties, notiek problēmas, kad tiek pārslogots nākošais segments un var izveidoties nākošā segmenta arī kaut kādas izmaiņas. Bet tas ir pacienti, kuriem tas izveidojas, un ir pacienti, kuriem tas neizveidojas. Laminektomija bez fiksācijas. To es neieteiktu nevienam darīt. Milzīgs risks kifozēšanai, segmentārai nestabilitātei. Teikšu tā, kad kādreiz to darīja, varbūt arī neirķirurgi vēl kaut ko tagad tādu dara,
nedrīkst to darīt. Ja vismaz pievēršās mugurē ja skatās fiksāciju no mugurpuses, ja, ārstēšana, tad viennozīmīgi teikt, ka var taisīt fiksāciju no mugurpuses plus laminektomiju, bet bez fiksācijas atstāt mugurpusi nebūtu pareizi, jo notiks kifazēšanās, un pēc tam pacients atnāks ar šādu kaklu, viņš teiks, ko darīt. Un visi taisīs koncīlijus, daudz speciālisti, tur nozīmēs viņam tur vingrot tas, ka zinām, ka tas nelīdzēs viņam. Un beigās kaut kāds milzīgs revīzijas operācijas, pēc kuriem viņi arī tie pacienti nebūs super laimīgi. Tad fiksēt vai nefiksēt? Viennozīmīgi es teiktu, fiksēt. Jā. Runājot par mugurējo fiksāciju, tie rezultāti varbūt ilgtermiņā ir ļoti līdzīgi, ja? Bet komplikācija risks ir ļoti mazs. Ja? Jo tad, kad mēs uztaisam laminektomiju no mugurpuses, kur izņemam visus kaulus no aizmugures un atbrīvojam ļoti, teiksim tā, radikāli un agresīvi, tad, protams, tur lielāks risks ir infekcijām, lielāks risks ir hematomām, neiroloģiskiem bojājumiem, visam pārējiem. Kontraindikācijas. Viena no kontraindikācijām laminoplastē tā ir kakla daļas kifazēšanās. Ja kakla daļa ir sagāzies uz priekšu, atbrīvojot no mugurpuses, uzliekot laminoplastijas plāksnītes, problēma netiks atrisināt. Ir jāmēģina atjaunot anatomiju. Tas ir visās lietās, kā traumatoloģijā vienmēr ir jāmēģina atjaunot anatomiju, kāda bijusi līdz šim. Liepājas Reģionālās slimnīcā veikts 8 laminoplastijas operācijas. Tā ir samērā jauna metode. Problēmas varbūt ir saistīts ar to, ka visas jaunas tehnoloģijas maksā dārgi. Un slimnīcas vadītājs arī zina, ka bieži vien valsts neapmaksā tik, cik viņas reāli arī maksā. Un līdz ar to bieži vien mums jādara daudz citas operācijas, un mēs varam atļauties kaut ko tādu specifiskāku. Ja? Nu, mēs esam atļaujušies 8 uztaisīt, es teiktu tā ir pietiekami labs starts, lai varētu pateikt tos pirmos rezultātus. Testās uz mugurkaulu visā garumā. Kā tam viņš uzvedās, un bieži vien izārstējot tikai vienu vietu, problēma netiek atrisināta. Ja problēma ir balansā, un bieži vien izoperējot pacientu ar sagitālu disbalansu, mēs iegūstam vēl sliktāku rezultātu, nekā mēs viņu vispār nebūtu aiztikuši. Klīniskais gadījums, kā tie pacienti ir? 7 gadus vecs vīrietis, sagitāls disbalans, viņš pie manis ierodās, kad staigā apmēram šādi. Un ir daudz pacienti, kas staigā šādi, un lielākā problēma, par ko viņš man saka, viņš saka, es neredzu, kur man iet, un man visu laiku jāstāsta uz šeit, kakli, ja pagrib pacelt uz augšu, ir grūti, jo viņam ir artros kaklas kriemeļos, un mēs pieņēmām lēmumu, kad varētu viņu operēt. Ir uztaisīta arī magnētiskā rezonanse, tur ir stenoze, laterāli, bet tāda kritiska stenoze nav. Veicam lielu operāciju, šeit var redzēt praktiski mugurkauls atgriezt no augšas līdz pašai lejai. Šeit tie kobalta chroma stieņi, mēs pie osteotomijām lietojam tāds paaugstināts cietības stieņas, lai viņi nelūst, jo mēs sākotnēji likām titāna stieņas, bet titāna stieņi netur tik labi. Ja? Viņi pēc kāda laika rodās stresa lūzums un lūst. Ja? Un salīdz ir daudz transpedikulārās skrūves. Augšā es lieku arī āķus, lai tik garas konstrukcijas, lai augšā viņām nebūtu tik rigidas un tās konstrukcijas ilgāk kalpotu. Šeit bija samērā ilga operācija, mēs pat 2 dienās viņu taisījām, jo vienā dienā mēs nespējam to visu izdarīt. Un pacients atnāk pie manis pēc 5 mēnešiem, sūdzība praktiski nekāda nav, viņš ir laimīgs, viņš staigā pilnīgi taisnu muguru, ja? Nav nekāda neiroloģiskā defekta, nav sāp. Šeit var redzēt, ka ir ļoti smuka izveidojusies lordoze. Jā, protams, operācija liela, arī finansiāli viņa ļoti dārga, bet pacientam ir iegūts rezultāts to, ko viņš grib. Ja? Un teikt, ja mēs skatāmies uz galvu, viņš skatās uz priekšu, tad viņš var staigāt. Ja runājam par sagitālo balansu, var redzēt, šeit ir trīs dažādi modeļi, sānu mugurkaula modeļi. Un tas galvenais jautājums ir, kuram no šiem pacientiem sāp muguru? Es atbildēšu, kuram? Pa vidu. Pa vidu, tāpēc, ka viņam iztaisnot lordozi. Jā, es piekrītu, ka iztaisnot lordozi var būt sāp iemesls. Bet teikšu godīgi,
nevienam no viņiem varētu arī nesāpēt tā mugura viena iemesla dēļ, tāpēc, ka mums nevajag skatīties tikai ka visiem jābūt perfektiem anatomiski, ka visiem jābūt lordozēm, visiem jābūt tur ir gariem, skaistiem, slaidiem, blondiem. Ja? Tā nav. Tāpēc mums jāstāsta pacientu kopumā. Ja? Un tāpēc tas, kad ir iztaisnot lordozi, ļoti daudziem pacientiem ir iztaisnot lordozi, viņiem sāk mugurā vispār nav. Un ir pacienti, kuriem ir fantastiska lordoze, mugurkaula kanālā vispār nekāda problēma nav, un viņi hroniski staigā pie dakteriem, viņi nevar atrast, kāpēc tā mugura sāp. Un kā mēs izvēlamies tos pacientus, kurus operēt un kurus neoperēt? Un pie man sanāk pacienti, kam izteikts sāpes mugurā, uztaisīts magnētiskās rezonanses daudz izmeklējumu, bet bez izteikts radioloģiskās atradnes. Šādus pacientus es neoperēšu. Ir ļoti daudz, ir gados jaunas sievietes, kurām ir izteikti sāpes mugurā, bet radioloģiski nekā nav viņām. Un viņiem pārbaudījuši gan ginekologi, gan daudz speciālisti, visi spētījuši, neviens neko nav atrasts. Otra kategorija ir, nav sāpes mugurā, izteikts radioloģiskās izmaiņas, pacients atnāk, gados vecs vīrietis, piemēram, kāds 75 gadu vīrietis, atzinusi ir sieva, lai pastāst, kas tajā īsti mugurā notiek. Es jautāju, kā iet? Viņš pasāp, bet pa lielam man nekas dzīvē nemājas. Radioloģiski 3-4 līmeņi, milzīga stenoze. Ko es daru? Es saku, ja nekas nesāp un viss ir labi, tad dzīvo tālāk, neoperēs. Un tikai pacienti, kam ir milzīgs sāpes mugurā un izteikti radioloģiskas izmaiņas, tad jātaisa operācija. Ja jūs izvēlaties šo pacientu grupu operācijā, šeit rezultāti vienmēr būs labi. Ja jūs sāksiet spēlēties ar pacientiem no šīm grupām, rezultāti vienmēr nebūs. Rezumējot lekciju, nākas secināt, lai gūtu labs rezultāts, mugurkaula ķirurģijā ir pareizi jāizvērtē pacients pirms operācijas. Nākamajā video tikamies operācijas zālē.